Jā, šodien Latvijas vīriešu basketbola izlasē uzvara. Aizraujošā spēlē, kur rezultāti nevarēja prognozēt līdz pat pēdējai minūtei, Latvijas izlase pārspēja Itāliju 87-82. Jā, mūsu izlase parādīja, cik liels spēks ir katrā spēlētājā. Iespaidīgi, iespējams, līdz šim karjerā labākā spēle arī Andrejam Gražulim par spēli. Protams, plašāk būs sports ziņās. Jā, un šīs dienas panākumus nozīmē, ka būs mazais Baltijas fināls. Cīņā par piekto vietu pasaules kausā Latvija tiksies ar Lietuvas izlasi, un tas jau šo sestdien. Jā, bet šodien basketbolistiem tāpat kā citās spēlēs līdzi jūta lieli un mazi Latvijā, protams, Manilā, kur spēles notiek, un arī citur pasaulē. Un to, ka daudz, kas ir iespējams tikai Latvijā, pierāda arī līdzutēji Filipīnās, jo nez vai vēl kādā citā valstī vienā WhatsApp grupā ar vēl 500 basketbola līdzjutēji ir arī bijušais valsts prezidents. Jā, vairāk Reiņa Ošinieka stāstā. Kas mums nesīs uzvaru? Varēja jūs, ka Latvijas līdzjutēji ir atbraukuši, ka fani tur īkšķis par savu komandu. Un, manuprāt, tas bija ļoti svarīgs, jo pēc vakardienas sāpīgā zaudējuma šodien vajadzēja uzmundrinājumu, un uzmundrinājumu bija. Ticējāt arī tad, kad bija pašās beigās nepatikšanas? Ticējām. Protams, kā te necer, vienmēr jāatis līdz pēdējiem, nav variants. Un, nu, mūsu čaļi pierādījuši visā spēlēs, kad arī no mīnusiem lieliem pēdējā ceturtdaļā mēs varam atspēlēties, tad kā gan neticēs. Jūsu pievienošanās šai WhatsApp grupiņai bija pārsteigums. Ja skatāmies uz jums kā bijušo valsts prezidentu, ka jūs redzat arī tur tos jokus, kas tur ir, visādas muļķības, visādi, kas cik tur nenāk? Tur viss kas ir, bet tā vai savādāk, jā, es esmu bijis valsts prezidents, bet jebkurā gadījumā es esmu līdzīgi kā viņš fans, kas pārdzīvo par Latvijas komandu. Tev kā sievieti, čatiņš nepārsteidz, kā latvieši tusējās, ko viņi dara, ar kādiem jokiem tur mētājās? Laikam jau, ka nē, bet man pārsteidz, nepārsteidz tā kopības sajūta, kas ir jau bija Džakartā, ka visi tā kopā viens otram palīdz, viss nu, tā kā tādu ļoti vienu lielu nāciju, es teiktu. Par atgriešanos mājās vispār nav vēl domāt? Ir, jo saprotam to, ka droši vien ieldosim svētdienu un nākamā diena ir uzreiz darba, tā kā... Tad jau redzēs. Būs smagi. Jā, bet mūsu puišiem laukuma arī nav viegli. Tas gan. Tātad nu pat esam noskaidrojuši, ar ko mums būs jācīnās par piekto vietu šeit pasaules čempionātā, pasaules kausā. Dāmas un kungi, Baltijas derbijs jau šo sestdien Latvija-Lietuva. Līdz šīm oficiālos turnīros esam spēkojušies 7 reizes un tikai vienu Latvijas spējas uzvarēt. Tas bija pirms 22 gadiem Eiropas čempionātā Turcijā. Tagad pienācis laiks vēlreiz izcīnīt panākumu mūsējai jau spējuši pārsteigt šajā turnīrā. Latvija! Rencošnieks Normunds Paulovskis, Latvijas televīzija, Manilā!